Madara Lasmaņa karjerā Jelgavas novada domas priekšsētāja amatā punktu pielika divdomīgās darbības attālināti vadot komitejas sēdi. Tomēr jau iepriekš bija izskanējuši pārmetumi par toreizējā priekšsētāja darbību ētiskumu, uz ko RTV jau martā norādīja arī toreizējā priekšsētāja vietniece. To, kad darbinieki arī mani ir mutiski informējuši par to, kad no domas priekšsādātāja ir saņemti dažādi pārmetumi, ko var iespējams arī klasificēt kā mobingu vai bosingu, tāda informācija arī ir manā rīcībā. Lasmaņa komunikācija un rīcība pret domas darbiniekiem vērtēja arī tiesību sargu birojas, kas konstatējas, citēju, neētisku, aizvainojošu, pazemojošu un uz vardarbību vērstu komunikāciju un izturēšanos, to starp nevēlamu seksuālu raksturu rīcību, verbāla aizskāruma veidā un bosingu no domas priekšsētāja puses. Citāti beigas. Ņemot vērā pārbaudes lietā secināto, tiesību sargs aicināja Jelgavas novada pašvaldības domas deputātus vērtēt deputāta Madara Lasmaņa kā domas priekšsētāja uzvedību un rīcību ētikas komisijā. Rekomendācijas izpildes termiņš bija 25. jūlijas, ko deputāti neesot varējuši izpildīt, bet solījuši to izdarīt, kad domē būs ievēlēts jauns priekšsētājs. Par jaunu priekšsētāja kandidatūru deputāti vienojās 20. septembrī, bet Lasmaņa rīcība joprojām nav izvērtēta. Par šo jautājumu deputāti pieņem lēmumu koleģiāli. Vienreiz jau šis jautājums ir skatīts domes sēdē, un deputāti nonāca pie secinājuma, ka īsti pamata vērtēt personu rīcību, kur neieņem vairs attiecīgo amatu, nav pamata. Kā RTV skaidro Ulda Zainārs, pat izveidojot ētikas komisiju, deputātu rīcībā nesot instrumentu, lai to nosodītu, jo vienīgā iespēja atstādināšana no amata vairs nav iespējama. Tam gan nepiekrīt deputāti no Latvijas Zemnieku Savienības, kur 28. augusta sēdē tika ievēlēti par ētikas komisijas priekšsētāju. Vien toreiz balsu pietrūka arī komisijas izveidei. Viņas prāt ir jāizveido pastāvīga ētikas komisija. Manuprāt, tas ir joprojām, jo šobrīd ir tā, ka tā pavērsts tā, ka tas deputāts ir neaizskarams, viņš var darīt dažādas nekrietnas lietas, neatvainoties, nejusties par to īpaši vainīgam, un tā arī radot piemēru, kad, manuprāt, kad šeit, ja tas ir tik ļoti sen atpakaļ, tad tomēr ir jābūt kaut kādai nostājai, un, manuprāt, nav par vēlu, ja tiesības sargs mums šo ir licis, tad, manuprāt, nevar tā ignorēt. Pašvaldību paraugošā ministrija norāda, ka ētikas kodeksa izstrādāšana un ētikas komisiju izveide nav obligāta, bet ir ieteicama, un tajā iespējam arī citi ietekmēšanas līdzekļi. Es arī paskatījos gan attiecībā uz Jelgavu, gan arī papētījām korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju izstrādāt un standartu vadlīnijas par to, kā varētu izskatīties ētikas kodeksa. Principā tie ietekmēšanas līdzekļi ir rājiens, vai piezīme, kas tiek izteikts, grūti spriest par šo efektivitāti. Protams, man šķiet, ka būtiski būtu tas, kas seko šim te, piemēram, rājienam vai piezīmē, ja persona kaut kādā laika posmā, piemēram, savāc vairākus šādus te piezīmes, tad lai nav tiešām tā, ka šīs te piezīmes tiek vāktas, bet reāli nekādas sekas tam turpmāk arī nerodas. Jāpiebilst, ka ētikas kodeks Jelgavas novadā esot izstrādāts, bet pastāvīgā ētikas komisija izveidot tikai darbinieku izvērtēšanai. Savukārt tiesību sargu atzinumiem ir tikai rekomendējošs raksturs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.